Labdien! Es esmu Māris Kleinbergs, valsts akcijas sabiedrības Latvijas dzelzceļš valdes priekšsēdētājs. Man interese studēt inženieru zinības radās vēl agrā bērnībā. Man ļoti interesēja viss, kas saistīts ar tehniku, motoriem, riteņiem. Un tas gadu gaitā nemainījās, līdz ar to arī es pieņēmu tādu lēmumu, pabeidzot vidusskolu, iestāties Rīgas Politehniskajā institūtā un turpināt šo savus intereses pilnveidot un studēt šīs inženierzinības. Šie uzņēmumi, kurus es vadu, viņi tomēr ir saistīti zināmā mērā ar tehnikas jomu. Un arī šobrīd vadot Latvijas dzelzceļu, ja, tas ir ļoti tūs, teiksim, tai profesijai, ko es esmu iegūs, mācoties šīs inženieru zinības. Zināšanas, kas ir iegūtas studiju laikā, protams, atvieglo manu darbu arī šodien. Šīs apgūtās eksaktās zinības man palīdz labāk un ātrāk orientēties esošajā situācijā un izprast lietu būtību, kā strādā tas pats dzelzceļš, ja, kā strādā šī infrastruktūra, kā viņa ir uzbūvēta un kā, teiksim, efektīvāk viņu pārvaldīt. Nu, un tas ir ļoti būtiski. Šīs tehnoloģijas paliek arvien sarežģītākas, digitalizācija nekur neizpaliek arī dzelzceļā. Un, protams, tas viss ir jāapgūst, jo dzelzceļš nav tikai sliedes un vilciens. Tur ir ļoti sarežģīti mehānismi, kā tas viss darbojas, ja, sākot no dispečera dienestiem un beidzot ar dažādām elektrotehniskajām ierīcēm, kas nodrošina dzelzceļu darbību un signalizācijas sistēmas un visu pārējo. Tas ir ļoti komplicēts mehānisms un galvenais, kuram ir jāstrādā ļoti droši, ja, jo, kā mēs zinām, tad jebkura paviršība uz dzelzceļu var izraisīt milzīgas katastrofas. Līdz ar to tās zināšanas ir nepieciešamas, viņas ir jāiegūst, viņas ir jāmācas un tur ir vajadzīga gan interese par to, gan, protams, arī uzcītība un centība, lai to visu apgūtu.